Jā, mīļie draugi, priecājos jūs visus atkal redzēt šajā vakarā. Kā vienmēr maziņš brīdinājums, ka šis meditācijas vakars arī tiek filmēts, ierakstīts. Vēlāk ieraksts būs pieejams internetā, tāpēc lūdzu ņemiet to vērā. Bet mēs turpinām mūsu pārdomu ciklu par dažādām garīgām praksēm. Un šajā vakarā es vēlētos apstāties pie tādas maķinīt varbūt filozofiskākas tēmas nekā varbūt iepriekšējās reizēs. Un šī tēma izriet no vienas tā kā no praksēm, kas tika pieminēta tajā garajā sarakstā. Un proti, ja jūs ievērojāt, tur pašās beigās cita starpā tika pieminēts tāds iedziens kā dzīves svinēšana. Un vēl pirms tam mazliet iepriekš tur bija piebildi par to, ka nu, viena no tādām garīgām praksēm ir iet cauri, ja tā drīkst teikt, vai izdzīvot cauri visiem tiem dažādajiem svētkiem, kas, piemēram, gada griezumā baznīcā draudzēs tiek svinēti un pieminēti. Tā ir tāda interesanta garīga praksa. Bet tā vietā, lai runātu par to ārkārtīgi detalizēti, kādi tad ir šie svētki un kā mums vajadzētu viņus pareizi svinēt, es, kā jau teicu, gribētu to pagriezt šovakar tā filozofiskāk. Un parunāt par tādu lielu globālu tēmu, proti par vispār par mūsu attieksmi, pret šo pasauli un dzīvi un vietu tajā. Un šeit man ir jāsāk ar jautājumu, kā jums liekas, kā tad mēs varētu raksturot kristīgo vai mūsu tradīcijai piederīgo skatījumu uz pasauli kopumā. Nu, kā mēs viņu vērtējam, kā mēs esam aicināti raudzīties uz šo pasauli? Un droši vien es pieņemu, ka vismaz lielai daļai no jums pirmā atbilde būs, ka nu, tas skatījums droši vien ir pozitīvs, labvēlīgs, mēs redzam šo pasauli kā labu. Un tā ir liela taisnība, ka lielās līnijās kristietība aicina mūs redzēt sevi un šo pasauli kā īstenībā no Dieva nākušas un līdz ar to labus. Bet jūs arī noteikti zināt to, ka šis te lētais sadalījums labi, nelabi, pozitīvi, negatīvi, bieži vien nedarbojas. Un tāpēc man liekas, ka daudz precīzāks raksturojums būtu, ka īstenībā kristietības attieksme pret šo realitāti ir visnotaļ nopietna. Un ko nozīmē nopietna? Tas nozīmē vienu svarīgu lietu. Proti, mūsu vērtējumi par procesiem, mūsu izjūta par vienu vai otru parādību, ir ļoti atkarīgi no tā skatu punktu, no kura mēs skatāmies. Proti, viena un tā pati parādība dažādos līmeņos var izskatīties un līdz ar to izjusties ļoti atšķirīgi. Un kristietībā viens no lielākajiem, un vispār garīgajā dzīvē viens no lielākajiem tādiem uzdevumiem vai sasniegumiem ir tieši šo lietu iemācīties. Ka īstenībā lietas izskatās ļoti atšķirīgi atkarībā no tā mēroga, piemēram, kā mēs uz to skatāmies. Ja mēs, piemēram, skatāmies uz savu organismu, viņš sastāv no miljardiem un triljoniem šūnu, un šīs šūnas, kā jūs tur zināt, nemitīgi dalās, mainās, cīnās, imūnsistēma cīnās ar visādām lietām, kas tur mūsos veidojas un notiek. Un tā ir nepārtraukta cīņa. Kaut kādā ziņā, vai ne, mūsu organisms ir tāds diezgan pilns ar cīņu, ar karu. Un tajā pašā laikā mēs skatāmies un mēs sakam, nu, kamēr mēs dzīvojam un esam veseli, ir labi. Tas līdzsvars tiek noturēts. Vai, piemēram, vēl viens cits piemērs ir, ka, ja mēs izejam laukā, mēs skatāmies, ir mešs, mēs varētu sacīt, nu vai cik skaisti, vai ne, mešs, tā ir brīnišķīga lieta, dzīvā daba, tas ir tik burvīgi, tik pareizi, tik īsti kaut kādā ziņā. Bet tiklīdz mēs ieskatītos dziļāk, kas tur tajā mežā notiek, mēs redzētu, ka tur nemitīgi kāds kādam skrien pakaļ, izsako, mēģina apēst, aprīt, visnotaļ brīnišķīgos un briesmīgos veidos, notiek atkal nemitīga cīņa. Un no vienas skatu punkta, varbūt tam, kurš šobrīd tiek apēsts, mešs ir briesmīga vieta. Jūs saprotat, tas tā ir vieta, kur es tieku apēsts. Kādam, kurš ēd, mešs ir brīnišķīga vieta, tur var paēst labi un garšīgi, vai ne? Un mēs, kas skatāmies no malas, mums ir vēl kaut kāds cits skatījums par to, kas tas ir, vai tas ir labs vai nav labs. Un
Visa tā lielā māksla ir saprast, ka abas divas šīs realitātes vai abi divi šie skatījumi bieži vien ir patiesi. Gan tas vispārējais, kas saka īstenībā viss ir labi, gan arī tas konkrētais skatījums, kurā vienmēr ir šis nošķīrums starp labo un ļauno, starp patīkamo un nepatīkamo. Un, ja es pareizi saprotu, tad Kristus mums mācīja tieši paturēt atvērtu prātu uz abām šīm pusēm. Ka no vienas puses mēs mācamies piedzīvot un redzēt, ka realitāte kopumā ir laba. Kaut kādā ziņā, jūs saprotat, arī tas, ka mana dzīve ir ierobežota, arī tas, ka, nu, jā, tajā dzīvē notiek viss tas, kas man nepatīk. Ja vien es mazliet abstrahējos no sava ļoti egoistiskā skatu punkta, es saprotu, tas viss ir līdzsvars. Kaut kādā ziņā tas viss ir viens process, kas man būtu droši vien jāsauc par labu. Bet tas, ka es tagad esmu nonācis pie secinājuma, ka es varu šajā pasaulē ieraudzīt Dievu valstību un redzēt viņu kā Dievu valstību, tas nenozīmē, ka man vajadzētu sacīt, ka sāpes ir labas lietas, ka tas ir forši, ka man sāp vai ka kādam citam sāp, vai ka man vajadzētu būt vienaldzīgam par to, kas notiek. Īstenībā abi divi šie skatījumi jāpatur prātā. Un tas ir tas, ko es uzskatu par nopietnu attieksmi pret pasauli. Ka no vienas puses tev ir prieks, liela pateicība drīzāk pat nekā tāds lēts prieks par visu, kas notiek. No otras puses tev nav šī samākslotā jautrība, jo tu saproti, ka detalizētajā līmenī tur bieži vien ir milzīgas cīņas un milzīgi daudz sāpju un milzīgi daudz grūtību. Un milzīgas iespējas līdz ar to uzdot sev jautājumu, ko es varu darīt, lai varbūt kaut kā vismaz tai savā līmenī, piemēram, es kā cilvēks, vismaz cilvēciskajā līmenī es varētu šīs ciešanas un sāpes mēģināt atvieglot, mazināt vai nenodarīt viņus vismaz bezjēdzīgi, kā es, diemžēl, kā cilvēks esmu spējīgs to izdarīt. Nu, tāpēc jūs nemanīsiet kristietībā tādu samākslotu jautrību, varbūt izņemot dažus izņēmumu gadījumus, teiksim, ir tādas interesantas tradīcijas, ka dienu pirms pelnu dienas vai grēku nožēles dienas tika rīkoti karnevāli, tad cilvēki tur iztrakojās, izārdījās, nu, lai būtu ko nožēlot. Un labi zināja, ka otrā dienā tad sākas gavēnis, un tad visiem jābūt tādiem ļoti pareiziem. Nu, tad mēs pirms tam, tad, kā saka, vismaz zinām, par ko mēs gavēsim. Bet tas jau drīzāk ir kaut kāda atkāpšanās, varbūt, no tā orģinālā ceļa. Tātad no vienas puses, vēlreiz lūdzu sajūtiet abas divas šīs patiesības. Šī pasaule ir Dieva valstības caurausta. Kaut kādā ziņā viņi jau tagad ir brīnumaini un absolūti vērtīgi. No otras puses, tajā ir daudzas lietas, par kurām mēs varam uzdot jautājumus. Un abi divi šie skatu punkti ir kaut kā jāmēģina sevi apvienot. Bet, neskatoties uz to, ka ir šī nopietnība, kā jau pieminēju, kristīgajā vēsturē ir izveidojušies ļoti daudz šo svētku. Dažāda veida svētku. Un tas jau nav tikai kristiešiem atkal raksturīgs, tas ir vispār cilvēcīga parādība. Bet, ja mēs paskatāmies uz baznīcas kalendāru, kā viņš ir, teiksim, īpaši senbaznīcā izveidojies, nu, liekas, ka tur ir atrasti visi iespējamie, ļoti daudz, ļoti dažādi iemesli kaut ko svinēt. Un šeit es atkal gribu jums atgādināt, ka vārds svinēt vai svētki ir cieši saistīts ar vārdu svētums. Un kā mēs esam savās lekcijās to pieminējuši, daudzas reizes svēts vecās derības izpratnē nozīmē nošķirts, nodalīts. Un tas nozīmē, ka tātad tas ir īpašs laiks vai kaut kāda īpaša tradīcija, īpaša pieredze, kura tiek nodalīta no pārējās, it kā no tās parastās ikdienišķās, lai, un šis ir tas galvenais punkts, lai padarītu redzamu vai piedzīvojamu kaut ko, ko mēs ikdienā palaižam garām vai neredzam vai nepiedzīvojam. Ja mēs lasam veco derību, tad tur svētkiem ir galvenokārt, kā svešvārdā to sauc mnemoniska nozīme, proti atminēšanās nozīme. Svētki tiek svinēti, lai caur tiem mums no jauna atgādinātu un izspēlētu tos svarīgākos stāstus un notikumus, vai ne, kas mums kā kultūrai būtu jāatceras, lai mēs paturētu savu pašizpratni, lai mēs paturētu to izjūtu, kas mēs esam. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka
svinēšana un šī spēja arī ierīkot savā dzīvē kaut kādu īpašu laiku un īpašu brīdi un īpašu vietu, ka tā ir tāda dziļa intuīcija par to, kas ir rakstīts jau Bībeles pirmajās lapas pusēs. Un proti, tur atrodas pasaules radīšanas stāsts, un arī par to esam runājuši un vēlreiz atkārtošu. Šis stāsts ir ļoti interesanti būvēts kā tāda savu veida piramīda, kur pirmā diena sasaucās attiecīgi ar ceturto, un tā viņas veidojas kā tad otrā ar piekto, un trešā ar sesto, un tad viņas tā kā tāda piramīda veidojas, un pašā augšā ir septītā radīšanas diena, vai tā tad sabats, svētku reizi. Un interesanti, ka cilvēks tiek radīts nevis sabatā, nevis tur pašā kulminācijā, bet viņš tiek radīts sestajā dienā kopā ar visiem citiem zvēriem, ja tā drīkst teikt, un radījumiem, kas šajā pasaulē ir. Bet visa šī radība virzās pretī kaut kam, kas ir ārkārtīgi interesants. Tātad tas ir šis svētais mirklis, kurā it kā nekas nenotiek. Un vienlaikus mēs tā kā nojaušam, ka tieši tajā, ka nekas nenotiek, tiek radīta tāda kā telpa, kur Dievs, radītājs, pavisam vēl īpašā veidā var būt klātesošs šajā pasaulē. Un man ir tādas aizdomas, ja tā drīkst teikt, ka šo svētku svinēšana patiesībā saistās ar šo dziļo izpratni. Es negribu tā pārāk tagad ieslīgt ezotērikā, man ir ļoti liels kārdinājums šovakar runāt sarežģītas lietas. Bet es gribētu jums pastāstīt vienu interesantu, manuprāt, teoloģisko konceptu, kas mums, kā kristiešiem, nāk līdzi jau no vecās derības, no jūdu tradīcijas, un kas runā par nu, tādiem vairākiem līmeņiem, ja tā drīkst teikt, kā mēs varam vispār piedzīvot Dieva klātbūtni šai pasaulē. Un ja mēs to sapratīsim, tad mēs beigās nonāksim pie atziņas, ka pēc tā svinēšana ir tik ārkārtīgi interesanta un svarīga lieta. Un proti jau Bībeles tekstos mēs atrodam visu pirms nošķīrumu starp radību un radītāju. Bet kas ir ļoti interesanti, tur pastāv vēl viens nošķīrums. Proti nošķīrums starp Dievu un viņa godību, ko ebreju valodā svešvārdā sauc par šekhinā, kas ir tā kā tāds spožums, kas Dievu apņem. Un tā ideja ir ļoti interesanta, un ja jūs to sapratīsiet, jūs ļoti daudzas gan dzīves, manuprāt, mīklas, gan arī Bībeles mīklas varēsiet atminēt. Un tā ideja apmēram tāda, ka Dievs, tas, kas ir šis noslēpumainais iemesls, kādēļ vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu, viņš mūsu prātam ir pilnībā nepieejams. Viņš ir neredzams, cilvēka prātam neaptverams, un tam iemesls ir viens, viņš ir visaptverošais. Viņš ir viens neierobežots tas, kas ir bezgalīgs, kas ietver pilnīgi visu un aptver pilnīgi visu. Un īstenībā cilvēka prātam vispār bezgalība ir grūti aptvert, kur nu vēl tāda bezgalība, kas aptver pilnīgi visu un visas bezgalības, kuras mēs varam iedomāties. Bet tātad, Dievs ir kaut kas, ko mēs, aizslēdzoties visam priekšā, mēs varbūt varam viņu, kā saka, nojaust, viņa klātbūtni kaut kādā līmenī piedzīvot, bet atbildēt uz jautājumu, kas ir tas viens, kas visu ir radījis un rada un visu piepilda un visam ļauj izpausties, to mēs nevaram. Tāpēc, ka tad, kad mēs lietojam vārdus, vārdi ir domāti tam, lai nošķirtu vienu lietu no otras lietas. Bet mēs šeit nerunājam par kaut ko, ko mēs varam nošķirt no citām lietām. Mēs runājam par to, kas ir, jā, kas ir tur visa pamatā. Tas, kas ir visa avots. Un tāpēc no šejienes radās no šīta Dieva līmeņa vai šīs Dieva atklāsmes līmeņa rodas tā saucamā apofātiskā teoloģija, kas mums šeit meditācijas kontekstā ir ļoti labi pazīstama, kura saka īstenībā, Dievu tu vari iepazīt nevis caur vārdiem, bet vienkārši tiešas pieredzes veidā. Patiesībā vienkārši atverot savu sirdi. Un kaut kādā līmenī tu pat īsti nevari pateikt, kas tas ir, ko tu piedzīvo,
Jo tiklīdz tu mēģini to noformulēt vārdos, tie vārdi momentā kļūst par elku. Viņi momentā kļūst par kaut ko citu, nekā tas ir. Tas viens vārdos neizsakāmais, tas, kurš ir viens vienīgais. Viss un visu aptverošu. Bet, saka šī teoloģija, šim mūžīgajam vārdos neizsakāmajam dievam, noslēpumam, ir sava godība. Tātad spožums, kā jau teicu, kas viņu apņem. Un tā analoģija ir ņemta no saules. Tagad tu skaties uz sauli, tu redzi spožumu, tu varbūt jūti siltumu, bet tas, ko tu redzi, ir tātad viņas tas, tā gaisma, kas no viņas nāk. Un tad ir jautājums, ko tu tajā brīdī redzi? Vai tu redzi sauli, vai tu redzi to gaismu, kas no viņas nāk? Un vai saule ir tā gaisma, kas no viņas nāk, jeb tā gaisma ir kaut kas, kas nāk no tās saules? Un saule kaut kas cits nekā tā gaisma, kas no viņas nāk, bet kā tad viņa var būt kaut kas cits? Jo īstenībā viņa ir šī gaisma un tā tālāk un tā projām. Atsakot, kaklu var nolaust, ja es gribētu, teiksim, trenēt savu prātu, tad jums jādomā par šiem te ļoti interesantiem apofātiskās un katofātiskās teoloģijas jautājumiem. Bet tātad, Dieva godība. Proti, radītājs tātad nav izzināms no vienas puses. Ja mēs jautājam, nu, ka es tagad gribētu viņu aptvert, es gribētu viņu ietvert savā prātā, es gribētu tagad sacīt, ah, tagad es zinu, kas viņš ir. Muļķības. Tas nav iespējams. Ierobežotais neaptver bezgalīgo. Nekad. Nekad. Bet šis bezgalīgais darbojas. Viņš izpaužas. Viņš nav jau tā, ka viņš neko nedarītu. Un lūk, šīs viņa izpausmes es varu redzēt. Un, protams, ne jau fiziski vienmēr, bet es varu saprast, ka tas avots ir, viņš darbojas. Un kaut kādā ziņā pilnīgi viss, ko es apkārt redzu un piedzīvoju, ir daļa no šīs viņa godības, no šī dievišķā spožuma. Tas ir viņa spēks, tas ir viņa, tā ir viņa izpausme, kuras daļa mēs te visi esam. Ja. Tātad no vienas puses neredzamais neizsakāmais, no otras puses viņa spožums, viņa redzamā daļa, ja tā drīkst teikt, viņa izpausme. Kas pie tam ļoti interesanti ir Dievs pats, un no otras puses tas nav kaut kāds cits Dievs. Nu, piemēram, viens nu, veids no Bībeles, lai jūs tā saprast mazliet, par ko es runāju. Piemēram, Jānis savā pirmajā vēstulē raksta to slaveno formulu, Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Un tas, ko Jānis grib šeit pateikt, ir, ka nevis Dievs ir mīlestība, bet viņš nav nekas cits. No tādā ziņā, ka tagad šis jēdziens mīlestība varētu aizvietot jēdzienu Dievs. Jā, konceptuāli var būt dažos atsevišķos gadījumos, ja mēs tūlīt runāsim kādā nozīmē, mēs varam tā sacīt, ka ja mēs gribam saprast, kas Dievs ir kristīgā izpratnē, tad mēs lietosim šo vārdu mīlestību un tā. Bet jums jāsaprot, tas, ko Jānis mēģina pateikt, ir, ka ir šis Dievs, un viņš mīl. Un viņš mīl nevis tādā nozīmē, ka viņš varētu arī nemīlēt, ka viņš ir kaut kā nejauši piesavinājies šo īpašību un nākamajā dienā viņš vairs nemīlēs, bet tā mīlestība ir šī viņa izpausme. Ja tu gribi kaut kā par viņu vispār runāt, tad tu vari runāt par šo viņa spožumu. Šajā gadījumā par to, ka viņš mūs mīl. Šī mīlestība nav cits dievs. Tas ir tas pats Dievs, tikai tagad tas ir kļuvis par kaut ko, ko mēs varam aprakstīt, kaut ko, ko mēs varam sajust, kaut ko, ko mēs varam identificēt. Tad lūk, miļie draugi, par ko ir stāsts? Es vedinu jūs šovakar domāt par to, ka šī pasaule, kurā mēs dzīvojam, viscaur ir šī viena bezgalīgā, neierobežotā darbs. Viņa viscaur ir Dieva darbs. Es sāku ar to, ka tas, ka es saku viscaur kaut kas ir labs, nenozīmē, ka detaļās es nevaru uzdot jautājumus. Detaļās šajā pasaulē ir ļoti daudz, kas man galīgi neatgādina mīlestību, kas man galīgi neatgādina kaut ko labu.
Šī pasaule sastāv no neskaitāmām mazām lietām, maziem mums, kas te dzīvojam un darbojamies. Un mums katram ir atbildība par mūsu dzīvi. Mēs katrs atbildam par to, ko mēs daram. Tādā ziņā mēs esam īsti. Un mēs saskaramies ar savas rīcības sekām. Bet no otras puses es gribētu, ka kādā meditatīvā brīdī jūs tā labi apdomājat vienu interesantu lietu. Ka kaut kādā mīklainā, mistiskā līmenī, tad, kad mēs kā radījumi kaut ko daram, no vienas puses tiesa mēs, kas to daram, un mums ir atbildība par to, jo mēs varam darīt arī savādāk. Bet no otras puses, kaut kādā dziļākā līmenī, te vienmēr ir klātesoši arī radītājs pats. Un te ir tie mīklainie dzīves jautājumi. Kā tas ir, ka no vienas puses mums ir mūsu griba, mūsu izvēles, mēs darbojamies, no otras puses nav nekas, kas būtu ārpus Dieva. Padomājiet, lūdzu, par to. Nav nekas, kas būtu ārpus Dieva. Pat tur, kur viņš dod mums brīvību, tā kaut kādā ziņā ir viņa darbība, ka viņš mums to brīvību dod, vai ne? Un es to jums saku tāpēc, lai mēs neuztvērtu, nekad neizdarītu vienu no klasiskajām kļūdām. Proti, ka mēs uztveram Dievu kā vēl vienu, kā lai saka, darītāju vai kaut kādu gribas centru starp citiem. Un apmēram tā izjūta tāda, ka te notiek kaut kāds tāds ļoti mehānisks process, un tad pēkšņi ir Dievs, kas ir kaut kā no malas, un tad viņš, teiksim, tur vienkārši iejaucās. Esam vienmēr ļoti uzmanīgi. Jā, kādreiz vienkāršotajā valodā tas var palīdzēt kaut ko saprast. Ieraudzīt, piemēram, ka šī pasaule vēl nav tāda, kādai viņai vajadzētu būt, un ka viņi tiek virzīti un veidojās. Bet lūdzu vienmēr atcerieties. Tas ir viņš, kas dara. Tas ir viņš, kas dara. Tas ir viņš, kurš ir klātesoši vienmēr un visur. Mums bija savā laikā lekcija cikls par Jēzus brīnumiem. Un tur bija viena no galvenajām tēzēm tā, ka īstenībā patiesas brīnums ir nevis vienkārši spēka iejaukšanās no malas, bet patiesais brīnums ir tieši tas, ka it kā ir ļoti dabisks process. Visi dara to, kas viņiem uz sirds. Visi dara godīgi tā, kā viņi to redz. Un notiek kaut kas, ko neviens nav gaidījis. Tas sakombinējas neparastos veidos. Un tas ir kā radītājs darbojas. Tas ir kā viņš ir visu varens. Saprotat, nevis ir tā, ka viņš vienkārši lauž, nemitīgi lauž kaut ko. Viņš darbojas no iekšpuses. Un īstenībā tā ir ļoti atpestījoša un ļoti atbrīvojoša sajūta, ja jūs tā mazliet padomājat. Kaut kādā ziņā, es negribu noņemt no sevis atbildību, un tomēr kaut kādā ziņā tas, kāds es esmu, un tas, kas manā dzīvē notiek, ir daļa no šī lielā radītāja darba. Dievs ir klātesošs visā notiekošajā, un tieši caur to izpaužās viņa klātbūtne, viņa varenība. Šādā nozīmē visa esošā pasaule ir Dieva godības pilna. Kā arī pravietis to rakstīja, debesis un zeme ir Dieva godības pilna. Tas nozīmē, ka, ja tu esi vērīgs un uzmanīgs, tu saproti, te beigu beigās notiek šis lielais noslēpumainais process, kurā Dievs izpaužas. Šī pasaule ir viņa gribas, viņa būtības izpausme. Vēlreiz tas nenozīmē, ka es paņemšu gabaliņu no šīs te lapas un tagad es teikšu, ka Dievs man ir rokā. Jo, protams, tas, kas man ir rokā, ir kaut kas ļoti ierobežots, ļoti konkrēts, ļoti mazs. Tas nav Dievs. Un tāpēc laikā nav nekā, kas būtu ārpus radītāja. Un tāpēc kopumā tas, ko mēs šeit redzam, ir savā ziņā Dieva godība. Bet te ir vēl viens aspekts, ka caur dažām lietām un norisēm un cilvēkiem kaut kā īpaši spīd cauri, ja tā drīkst teikt, šī gaisma. Kļūst īpaši redzams, ka šī pasaule dziļākajā būtībā ir harmoniska un skaista vai mīlestības pilna. Ar mīlestību šeit saprotot labvēlību, savstarpēju un dāsnumu. Tātad detaļās ikviena lieta un ikviens cilvēks ir ierobežots un šajā ziņā nepilnīgs. Katrs realizē sevi un atbild par sevi. Un vienlaikus viss atrodas Dieva ziņā.
mērogos, kas pārsniedz mūsu apzinātās izvēles un mūsu spējas tām izsakot, bet kaut kādos dzīves brīžos tā harmonija, tā prātam neaptveramā realitāte, ka Dievs ir tas, kas to visu veido, ka es tā visi ir kaut kas viens, tas noteiktos brīžos parādās vairāk un skaidrāk nekā citos brīžos. Un tie ir tie mirkļi, kad Bībele runā par to, ka Dieva klātbūtne atklājas, ka viņa godība kļūst īpaši jūtam, īpaši redzam. Un Bībele mūs aicina dzīvot tādu dzīvi, kurā tātad šī Dieva godība būtu redzama mūsu dzīvē. Kur mūsu rīcībā, mūsu attieksmē, tajā, kā mēs dzīvojam, kļūtu redzams tas lielais mērogs un nodoms. Šī viņa mīlestība, kura varbūt tajās detaļās brīžiem mums pazūd, jo mēs viņu nespējam izsakot līdzi. Vai ne? Es pieņemu, ka, piemēram, ja mūsu organismu šūnas būtu apveltītas ar domāšanu, es nezinu, es tā domāju, ka viņas nav apveltītas, bet nu labi. Ja viņas būtu apveltītas ar domāšanu, nes ko viņas domā? Šūnas dažādas. Pilda dažādās vietās dažādas uzdevumus. Daži tādi skaisti un tādi patīkami, daži tādi ļoti tehniski. Mūsu ādra šūnas, piemēram, nepārtraukt mirst, viņas galvenais uzdevums ir visu laiku ar savu nāvi aizsargāt to, ka organisms dzīvo. Vai nav traks liktenis? Un kāda tur mīlestība? Kāda tad jēga manai dzīvei? Bet jūs saprotat, ka tas, ka es neredzu, tas, ka es nespēju aptvērt to savu vietu, tas man rāda šo pasauli vienā veidā, bet tad, kad es viņu sāku aptvērt, tad, kad es viņu sāku redzēt, tas maina mani, tas maina manu attieksmi. Un tas padara mani par šīs Dieva klātbūtnes īpašu nesēju un īpašu izpausmi. Un tāpēc Bībele ir tāda interesanta, viņā ir tādas vairākas interesantas metafors, kur viņa runā par šo pasauli. Vai jūs, piemēram, atceraties, kā tiek raksturota pasaule, kurā cilvēks, pirmais radītais cilvēks nonāk? Mēs lasam, ka Dievs rada dārzu, viņš dēstī dārzu Ēdenē. Un šie liek cilvēku šajā dārzā. Un cilvēks tur darbojās, un mēs tā varam iedomāties. Es nezinu, kā jūs iedomājaties, kāds tas dārzs bija. Droši vien skaists. Droši vien tur viss bija tāds. Tur nebija ziema vai ne, kaut kā dubļi. Tur bija droši vien kaut kāds tāds skaists, tas klimats. Un vienmēr viss ziedēja un tā. Bet lai kā tas arī nebūtu, dārzs. Dārzs ir vieta, kura tā kā ir domāta kādam, kas tajā dārzā dzīvo un pastaigājas. Un Bībelē ir tas skaistais teksts, ka tad, kad tur Ādams bija apēdis ne to, ko vajag, viņš pasliepās krūmos, un tad Dieva balss nāca cauri dārzam un pārskanēja visu dārzu. Un mēs saprotam, tas dārzs ir kā vieta, kas gaida kādu. Bībeles otrā galā Jāņa atklāsmes grāmatā pasauli tiek raksturot, nākotnes pasauli tiek raksturot kā jaunā Jeruzāle. Un par to tiek sacīts, ka viņi nolaidās no debesīm sagatavot kā savam vīram greznot un izpušķojusies līgava, kas gaida savu līgavai. Un par šo līgavas motīvu arī Jēzus runā, atceraties sacīdams, ka savu slaveno līdzību par 10 jaunavām, kuras gaida līgavaini, un tad līgavainis kavējas nākt, un tad viņas tur aizmieg un sāks problēmas, viņam tur izdziest lukturi un tā. Bet viņas gatavojas kāzām, viņas gatavojas līgavaini ierašanās brīdi. Ko es ar to gribu teikt? Es gribu sacīt, ka mūsu dzīve, mīļie draugi, no vienas puses detalizācijas līmenī ir radīta pasaule. Un radīta pasaule, tad, kad es vēlreiz, kad es paņemu atsevišķus elementus, viņi manās rokās saierst. Kas tas ir kaut kādi, nekas tas nav. Tie kaut kādi kvanti, kaut kādi atsevišķi gabaliņi, kaut kas tur tirinās, virpinās. Putekļi, pīšļi. Bet tad, kad šie kvanti, ja tā drīkst teikt, vai šīs mazās detaļiņas, ka viņas tur savirpinās kopā, noteiktās kombinācijās. Sāk parādīties kaut kas, kas tajās mazajās bumbiņās vai tiem mazajos enerģijas tajos pikucīšos nemaz tur īstenībā nav. Tas parādās tikai viņu kombinācijās.
parādās pasaule, tad parādās dažādas lietas un norises. Un šajā pasaulē es pēkšņi sāku saprast, te kaut kas izpaužas. Te kaut kas vēl vairāk ir, kā tikai tie matērijas elementi. Te ir kaut kas vēl cits. Te spīd cauri tam visam šī Dieva godība. Bet Dieva godība, šī viņa klātbūtnes pieredze un skaistums, ko mēs šajā pasaulē redzam, ir vēl tikai kā līgava, kas saposta savam līgavainim, kā pilsēta, kas ir gatava uzņemt savu valdnieku, kā dārs, kas ir gatavs, lai viņā ierastos saimnieks. Un te mēs runājam par šo sākumā pieminēto neredzamo, neizpaužamo, vārdos neizsakāmo Dievu klātbūtni. Ja. Nu redziet, un līdz ar to šīs visas Bībeles metaforas un viss šis mans garais ekskurss ezoteriskos dziļumos, tas viss ir kopsavalkams tajā, ko savā laikā teologs Tejārs de Šardens ļoti tā precīzi formulēja, sacīdams, ka patiesībā visa šī pasaule ir Dieva pakāpeniskas atklāšanās un Dieva pakāpeniskas iemiesošanās un ieraudzīšanas process. Ja? Tā gaisma spīd, un tā gaisma norāda uz kaut ko vēl vairāk par to. Ja? Tātad lūdzu vēlreiz. Cilvēks var dzīvot, redzēdams tikai tās šausmas, briesmas, lietas, kas man ir acu priekšā, vienkārši viss ir slikti, jo tāpēc, ka te man tagad šobrīd nav labi. Viens līmenis. Radītā pasaule nepilnīga, tukša. Tad mēs varam ieraudzīt dziļāku līmeni. Mēs varam ieraudzīt, ka šī pasaule ir Dieva godības pilna. Mēs varam ieraudzīt šo viņa spožumu visā, kas ir. Un mēs varam saprast, ka mēs varam būt vieta, kur šis spožums īpaši izpaužās. Bet vēl ar vien, tas augstākais līmenis ir, ka šis mūsu dzīves ietvers ir kā tikai trauks, kā tikai apveids, kas norāda uz to acīm neredzamo visaugstāko Dievu klātbūtni. Es jums nestāstu neko briesmīgu citu, kā tas, kas Bībelē ir rakstīts. Proti, Bībelē ir interesanta tā norāde, ka Dievs pasauli rada caur to, ko viņš dara, bet viņš viņu rada arī caur savu prombūtni, caur savu šķietamo prombūtni. Viņš rada mūs caur savu klātbūtni un caur savu prombūtni. Klātbūtne ir tas, kas viss, kas notiek, kas mums dod spēku vispār dzīvot. Prombūtne ir tā, kas liek mums augt un veidot. Un te es beidzot mēģinu nonākt līdz tam, ko es gribēju pateikt galvenokārt. Proti, kristīgajā izpratnē dzīvot, tas nozīmē gaidīt. Dzīvot, tas nozīmē posties svētkiem. Dzīvot, tas nozīmē no vienas puses jau radīt kaut ko ļoti skaistu. Un no otras puses saprast, ka šis skaistais ir radīts kaut kam vēl. Lielākam. Vienmēr vēl lielākam. Vienmēr vēl labākam. Nekā viss, ko šeit mēs spējam kā šo pasaules spožumu ieraudzīt un izveidot. No šajien šis kristīgais pieteikums, ka pasaulē ir liela nākotne. No vienas puses viņa jau ir Dieva godības pilna, viņa jau ir Dieva valstība. Tas jau ir viņš, tā ir viņa godība, kas šeit izpaužās. No otras puses šī godība norāda, vēl tikai norāda uz viņu. Vēl tikai norāda uz to, kas viņš patiesībā ir. Un tas interesantais ir, ka mums tātad ir iespēja dzīvot vai nu gaidot un pakāpeniski augot pretī tam un ar priecīgām ilgām tiecoties uz to, ko Dievs mums ir sagatavojis. Vai arī mēs varam dzīvot kaut kādā brīdī aizmirstot šos līmeņus, neredzot ne Dieva godību, ne vēl jau vairāk to, uz ko tā norāda. Un tad mēs dzīvojam dzīvi, kurai ir ļoti grūti atrast jēgu, jo dzīvot bez nākotnes, bez mērķa, bez virzības ir visnotaļ sarežģīti. Nē, nu, var. Cilvēks var pārvērsties par kaut ko labu gribētu pateikt. Nezinu, ziedošu zaru. Es vienkārši ziedu.
Bet pat ziedošais zars, viņš zied tāpēc, ka šī pasaule gaida, šī pasaule izpauž Dievu. Nu, lūk, un ko tad nozīmē garīgā praksa, mīļa draugi, šai sakarā? Šī garīgā praksa nozīmē to, ka nenovērtējiet par zemu skaistuma, kārtības, prieka nozīme savā dzīvē. Ja jūs paskatīsieties uz savu dzīvi kā uz to mirkli, kurā mēs gaidam Dievu atklājamies, jūs atklāsiet vienu interesantu lietu, ka jo vairāk mēs viņu gaidam, jo vairāk mēs par to domājam, jo vairāk mēs pieslēdzamies šai domai un idejai, jo vairāk tā mūsu dzīvi izgaismo sakārto. Un kas ir ļoti interesanti, mēs sākam arī nojaust un piedzīvot šo neredzamo klātbūtni. Tāpēc tas sabats, ja, vēlreiz. Tātad pasaule tiek radīta, kam? Tam brīdim, kad viņi vienkārši ir kopā ar Dievu. Kad viņi vienkārši piedzīvo un izjūt šo prieku par to, ka Dievs ir. Sekulārajā pasaulē tas viss tiek interesantā kārtā paturēts. Pavisam tādos primitīvos veidos. Piemēram, mūsdienās ir daži tādi populāri psihologi un autori, kuri raksta tādas padomu grāmatas par to, kā vajag dzīvot, vai ne. Un daudz no viņiem sacīs, tev ir svarīgi sakārtot savu istabu, tev ir svarīgi saklāt savu gultiņu, tev ir svarīgi vismaz kaut ko izdarīt. Un tad jutīsies uzreiz daudz labāk. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka patiesībā mēs kā cilvēki varam ļoti dažādi savu dzīvi dzīvot. Un mēs patiešām varam paši nolaisties līdz tam, ka mums ir nekārtībā visas lietas, ka mēs izskatamies nu tā pavisam švaki un tā tālāk un tā joprojām. Vai arī mēs varam mācīties svinēt. Un es šeit nerunāju tikai uz jums, es runāju arī uz sevi. Mācīties svinēt, mācīties saprast, ka mans dzīves uzdevums ir šo Dieva godību darīt redzamu. Tas prasa pēc skaistuma, tas prasa pēc tā, ka es savā dzīvē ienesu kaut ko, par ko man un citiem ir prieks, kas ir svētku noskaņa. Un man ir intuīcija, ka šie senie kristieši un citu tradīciju pārstāve šiem daudziem svētkiem ir mums intuitīvi mācījuši šo lietu. Ja tu gribi justies dzīvs, tad mācies šo dzīvi svinēt. Mācies saprast, ka tas, ko tu gaidi, ierodas tieši tad, kad tu viņu gaidi. Un gaidi ne tikai kaut kur tur sirdsdziļumos, kad viņš beidzot nāks un viss izdarīs manā vietā, bet tad, kad tu esi viņu sagaidījis ar to labāko, kas tev ir. Un jūs varat vienkārši pārskatīt iekšēji atkal kādā meditatīvā brīdī savu dzīvi. Un jūs atklāsiet, ka nevajag daudz līdzekļus, ka nevajag daudz īstenībā enerģijas, lai savu dzīvi padarītu labāku un skaistāku. Paskatieties uz cilvēkiem sev līdzās. Varbūt viņiem ir kaut kas, ko jūs varat viņiem palīdzēt. Ir kaut kas, kā jūs varat palīdzēt viņiem viņu dzīvi izjust kā svinības. Un es jums garantēju, ka tad, kad jūs to darīsiet, kad jūs to pamanīsiet, kad jūs to kaut nedaudz īstenosiet, kaut kas dziļi jūsu dvēselēs atsauksies un teiks, jā, tas ir tas, kādēļ es dzīvoju. Es nedzīvoju sev pašam, bet es dzīvoju tam, lai caur mani šis lielais noslēpums varētu izpausties. Es dzīvoju ar sajūtu, ka vislabākais man ir vēl priekšā. Pat ja mana dzīve šķiet tuvojas kādam finišam, pāri šīs dzīves robežām es zinu, ka tas, ko es daru, un tas, kas ir mana dzīve, tiec pretī kaut kam daudz vēl lielākam, nekā jebkas, kas ir bijis. Un tāpēc mācīties atrast iemeslus svinēt, mācīties atrast veidus, kā katru dienu īstenībā padarīt par gaišāku un labāku dienu. Atrast iemeslu uzklāt slaveno balto galdautu. Ja. Es esmu smieklīgi baltā galdautu svētku, mazliet man atgādina to, ka it kā galdautu parasti būtu citās krāsās, bet nu labi. Tātad atrast iemeslu, kādēļ es varu svinēt. Neatlieciet to uz dzīves beigām.
neatstājiet savas labākās drēbes, sazini kam. Jo patiesību sakot, tas sarežģītais un grūtais ir, ka katrs mūsu dzīves mirklis ir ļoti trausls. Un mums ir dots uzdevums gaidīt. Līgavainis nāk, viņš jau tuvojas. Gaisā ir jūtama viņa klātbūtne, viņa smarža, viņa godība, viņa tuvums. Un mūsu dzīve ir aicināta to izpaust. Lūk, kā jau teicu, mazliet filozofiskas pārdomas. Bet tā ir prakse, kura ir neskaitāmos veidos īstenojama. Neskaitāmos veidos īstenojama. Un ticat man, mēs jutīsimies visi labāk, ja mēs viens par otru parūpētos, ja mēs viens otram kaut kā mēģinātu palīdzēt sajust šo garšu, sajust šo prieku par to, kas nāk. Nu, kaut kā tā. Varbūt kādi jautājumi, komentāri, iebildes. Droši. Jā. Es saprotu jūs, jā. Vai jūs uzdodat, protams, ļoti, ļoti lielus jautājumus, tāpēc, ka viņi ir ārkārtīgi emocionāli uzlādēti jautājumi. Un tur, kur ir emocijas uzlādētas, tur racionāliem vārdiem ir grūti tikt tam vispār cauri. Un viņi izklausās vai nu ļoti augstprātīgi, vai nu kaut kā tāda tukša, vai ne. Un es to ņemu vērā, un es līdz ar to, protams, lekcijas ietveros varu atbildēt konkrētam cilvēkam. Iespējams, es to darītu kaut kā pavisam, nezinu, intuitīvi savādāk. Bet tā mana atbilde, nu, vai veids, kurā es domātu šai gadījumā, šai virzienā, ir tāds. Tātad, pirmkārt, ko es mēģināju pateikt ir, ka principā šajā pasaulē tas ir tas trakums, ka šajā pasaulē vienlaikus ir spēkā šīs divas patiesības. Proti, no vienas puses mēs varam sacīt, cik tā ir brīnišķīga dāvana, ka mēs vispār šeit esam. Tā ir absolūta. Tā ir kaut kas, tas ir kaut kas īpašs. No otras puses, tiklīdz mēs pievelkam ar zūmu klāt konkrētas situācijas, tā mēs uzreiz redzam, ka viņas ir iespējams viņām būt ļoti dažādām, un viņas var būt ļoti sāpīgas, viņas var būt ļoti, ļoti, nu, maigi sakot, nepatīkams un neizskaidrojams un bezjēdzīgas, ja mēs uz viņām vienu skatāmies. Un šie divi skatījumi ir vienlaikus patiesi. Un Jēzus mums to iemācīja, teiksim, attiecībā uz šādu te situāciju, kā jūs rakstojāt, viņš mums to iemācīja caur stāstu par kopš dzimšanas aklo, par ko mēs lasam Jāņa evaņģēlijā. Un Jāņa evaņģēlijā tātad tur ir tāds interesants stāsts, ka Jēzus ar saviem mācekļiem iet garām vienam cilvēkam, kurš, kā mēs lasam, ir kopš dzimšanas akls, vai tātad vājredzīgs, neredzīgs. Un mācekļi viņam uzdod jautājumu: kungs, kas ir vainīgs, viņš pats vai viņa vecāki? Un Jēzus atbild ne viņš, ne viņa vecāki, bet Dieva godībai, atkal lūk, šim Dieva spēkam vajag pie viņa parādīties. Un tad mēs kā normāli cilvēki, netrenēti cilvēki lasam, mums tā izklausās apmēram tā, ka nu, neviens nav īsti vainīgs, bet viņš te guļvāt sako tāpēc, lai, nu, bez mazai, lai Dievs varētu viņu izdziedināt un lai tagad varētu parādīt, cik Dievs tomēr ir labs un tā.
Bet tas, ko Jēzus tātad izdara pēc tam, viņš tiešām viņu dziedina vai pareizāk sakot, pilnībā izmaina viņa priekšstats par to, kas ar viņu notiek un kas viņš patiesībā ir. Un tā Dieva godības parādīšanās pie šī cilvēka nozīmē to, ka Jēzus saka tā, tad, kad tu redzi sāpes, ir diezgan maz svarīgi uzdot jautājumus, kāpēc un kas un kā. Tas svarīgais, ko tu vari izdarīt, ja tu redzi, tad tu mēģini uzdot sev vienu vienīgu jautājumu, kā es varu nostāties līdzās un kā es varu mēģināt palīdzēt. Tāpēc, ka tas ir tas veids, kā šī pasaule virzās uz priekšu. Un tas ir tas veids, kā arī tas cilvēks var piedzīvot šo Dieva mīlestību un varbūt kaut kādā brīdī par spīti visam, ko mēs sagaidītu, nonākt pārsteidzošā kārtā pie šīs atzīmes, ka arī es tomēr esmu daļa no šī veseluma un es varu saprast savu dzīvi. Tāpēc kristietība tādos konkrētos gadījumos aicina nefilozofēt, bet palīdzēt. Un tas ir saistīts ar to, ka Jēzus tātad atsakās atbildēt uz mācekļu filozofisko jautājumu, kas ir vainīgs tātad, kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka viņš saka, tanī brīdī, ka tu šādi atbildi, ka tu savirpini kaut kā tos savus argumentus, lai beigās tu pateikt, nu tas bija tāpēc. Tu ar to pasaki, ka tā vajadzēja tam būt. Tu tā pasaki, ka tas tā... Ka tas bija labi, kas ar tevi notika? Nē. No tā cilvēciskā skatu punkta, no tā konkrētā cilvēka skatu punkta, tas nebija labi, nekad tas nav attaisnojami, nekad tas nav pasakāmi. Nē, nu tas ir forši. Nu nē. Nu lai kā tu tur piesaukt kaut kādas arguments? Tas ir slikti. Un vienīgais, kā es varu reaģēt, ir to sliktumu mēģināt novērst. Gan pie konkrētā cilvēka, ar sekām cīnoties, gan varbūt cīnoties ar to, lai tas nenotiktu citreiz ar citiem un tam līdzīgi. Tas ir plašs komplekss, kur es kā cilvēks uzdod jautājumu, ko es varu darīt. Līdz ar to, kur tajā izpaudās Dieva mīlestība, es domāju, viņa bija stipri aizsegta. Viņa priekš tā cilvēka bija praktiski neredzama. Es viņu tur neredzu. Tāpēc es sacīju, ka Dieva godība izpaužas dažos brīžos un dažos notikumos vairāk un dažos mazāk. Jā, es zinu, ka tajā globālajā līmenī es jums varu atbildēt. Ko tas jums palīdzēs, es varu atbildēt? Dievs bija klātesošs viņā pašā. Dievs bija tā esība, kura pati faktiski piedzīvoja visu šo. Bet tā ir abstrakcija priekš tā cilvēka, tanī brīdī, kad viņš to visu piedzīvo. Un tāpēc man vajadzētu vairīties no kaut kādām abstrakcijām tanī brīdī. Tad, kad es sēžu savā meditācijā, es drīkstu tā domāt. Un es drīkstu, ja es esmu piedzīvojis kaut kādas nelaimes, es arī drīkstu tā par savām nelaimēm sacīt. Bet es nekad nedrīkstu par otru cilvēku nelaimēm sacīt. Zini, es jau labāk par tevi zinu, ka viss ok. Nē. Es saku, tur tā Dieva godība bija galīgi paslēpta. Bet tanī brīdī, kad mēs viņu, to cilvēku, kas ir sasists, kā žēlsirdīgais samarietis to darīja. Kur tad bija tā Dieva godība, kad tur tie cilvēki viņu sasita un atstāja uz ceļu? Tā Dieva godība bija stipri apslēpta. Tajā, kā cilvēki izdara savas izvēles. Bet tā, kad žēlsirdīgais samarietis viņam gāja garām, un būdams svešstautietis un sazin kāds tur, viņš viņu paņēma, viņš uzlika viņu uz savu ēzelīšu, aizved uz slimnīcu tā laika izpausmē, un tur apkopa viņu brūces un samaksāja viņu slimnīcas rēķinu. Mēs redzat, tur kaut kas parādījās. Un varbūt tas cilvēks varēja sajust, ka jā, manā dzīvē noticis kaut kas briesmīgs, un vienlaikus manā dzīvē notiek arī kaut kas cits. Un tas ir mirklis, kurā es varbūt to Dievu godību un klātbūtni sāku redzēt. Tāpēc man ir, piemēram, viena lieta, ko es gribu jums ļoti pateikt. Vēlreiz, kāpēc es sākumā tur taisīju tādu ekskursu? Dievs nav dalībnieks no malas. Dažkārt cilvēki tā kaut kā domā, ka viņš ir kaut kāds tāds kontroldienests, kas kontrolē visu. Ja nē, viņš ir tas, kas tam visam ļauj izpausties un notikt. Un tāpēc tas nav tā, ka kāpēc Dievs to pieļāva. Tā ziņā, ka tagad viņš būtu, teiksim, skatījies un jā, nu, vai nē, nu, lai tad notiek tā. Nē. Tas ir tāds mūsu prātam galīgi neaptverams process, kas ir viens vesels, vienots veselums. Jā. Un tāpēc nevienkāršojiet arī tai skaitā kristietības kaut kādas definīcijas. Es zinu, es pats ar to mazliet grēkoju. Es ļoti mīlu tā vienkāršot sacīt, ka Dievs ir labs.
Un dažkārt cilvēkiem, kas droši vien ir piedzīvojuši visādas sāpes vai piedzīvo viņas, tas izklausās tā jokaini mazliet. Domā, nu, redz, mācītājiem droši vien laba dzīve, tāpēc viņš tā viegli var teikt. Bet es tiešām esmu pārliecināts, ka tā atbilde vai tas risinājums nav tajā, kas ir vai kas ir bijis, bet tajā, kas var no tā viss izaugt, kas var no tā viss izveidoties. Ja. Es došu jums vēl vienu mazu piemēru, nu, teiksim, vai kā lai es to saku. Ja, piemēram, es skatos kādreiz uz cilvēkiem, mūsdienās ir tāda attīstījusies, teiksim, paralimpiskā kustība, kur cilvēki ir paralizēti un dažādā citādā veidā ievainoti. Un viņi tomēr darbojas, un viņi atrod spēku un enerģiju. Un es domāju, te ir tas moments, ka fiziskajā līmenī tur ir notikušas ļoti daudz briesmīgas un sāpīgas lietas un slimības un ciešanas un traumas un saziņkas viss cits. Un varētu sabrukt ar to un varētu teikt, nu tas ir viss, nu cauri, vai ne? Bet kaut kādā veidā tas cilvēks atrod šo spēku, ka viņš pieslēdzas kaut kam lielākam par to detalizēto situāciju, kurā viņš ir. Un tas vienmēr ir tāds mīklēns process, un mēs varam tikai un vienīgi, vēlreiz, tikai un vienīgi būt aģenti, kuri ienes šajā pasaulē tur, kur mēs esam, atspulgu no šīs lielās harmonijas un mīlestības. Ja. Un tas ir, kas ir cilvēka dzīves uzdevums. Un tur, kur tas notiek, tur tiek dzīves dziedinātas, un tur pēkšņi nav nekādu šaubu par līgavēņu klātbūt. Nav nekādu šaubu. Tur, kur tas ir. Tur, kur tā mīlestība izpaužas. Tur viņa dziedina. Tur viņa parāda to nākotni. Tur, kur viņas nav, nu jā, tur nav svētku. Tur ir bēdas. Un tāpēc no vienas puses, es vienkārši, lai jūs saprotat, ka arī šeit meditācijas vakaros mēs visu laiku svārstamies starp šiem diviem skatu punktiem, ja? Ka no vienas puses ir labi, ir kopumā brīnišķīgi no vienas puses. No otras puses tajā detalizētajā līmenī ir tik daudz, ko darīt. Ir tik daudz, kur pielikt savu spēku, savu sirdi, savas domas, lai šī pasaule būtu savādāka. Vai ne? Bet nu jā, paldies, ka jūs esat kopā ar to cilvēku. Tas ir tas. Tāpēc, ka mēs kā sabiedrība vēl tikai augam. Tāpēc, ka mēs to Dievu godību izpaužam tikai daļai. Tāpēc, ka mēs viņu pazīstam tikai daļai. Un tāpēc mums liekas, ka mēs esam veseli un tā. Bet man ļoti patīk, starp citu, kāds bija labi uzrakstīts, ka īstenībā visi sporta veidi paralimpiski. Tāpēc, ka, teiksim, ir dažādās svaru kategorijas, ir dažādi ātri. Nu, nav tā, ka ir tikai tagad skriesim visi, kurš ātrāk. Nē, tur, saprotiet, 50 metri, 150 metri, tur, tāpēc, lai to medaļu būtu daudz, vai ne? Un tas ir tieši tas. Tieši tas. Tas pats princips īstenībā. Bet tikai, nu, mēs esam akli, mēs redzam tikai daļu no tā visu. Labi, kas vēl? Lielas tēmas, tiklīdz pats ir filozofiskas tēmas, tāpat ir tās citas filozofiskas tēmas. Jā, mīļie draugi, tā tad vēlreiz kopsavilkumā tikai viena lieta, ļoti svarīga lieta. Mēs paši veidojam vidi, kurā mēs esam. Un tā vide mūsu dvēseles vai noslāpē. Un beigās mums pašiem mēs atnākam tajā savā tumšajā alā. Un mums ir sajūta, ka nekam nav jēgas. Un mums ir zināma taisnība. Līdz brīdim, kamēr mēs to savu tumšo alu mazliet tā kā pavēdinam un iededzam vienu svecīti. Un mēs saprotam, tajā kaut kas ir. Un šī te svētku svinēšana, šī mācīšanās darīt dzīvi skaistāk, labāku, krāšņāku. Tajā ir ļoti liela garīga gudrība.